Rīgas miesnieks piedāvā. Daudzkārt dažādos mēdījos un izteikumos esam dzirdējuši lepnos kurzemniekus izsakamies par saviem priekštečiem. It kā Skandināvijā kaut kur esot akmenī iecirsts uzraksts. Dievs, sargi mūs no kuršiem! It kā Skandināvi savās lūkšanās esot skaitījuši. Dievs, sargi mūs no kara, mēra un kuršiem! Kurši tā ir varena Latviju cilts, kura līdz 16. Gadsimtam dzīvoja kuršu līcī un kurzemē. Pēdējais kursis Latvijā – Nomira 1970. Gadā. Plašajā informācijas telpā atrodama pārliecinoša šīs frāzes pielietošana. It kā tas esot vēsturē labi zināms fakts. Esot tāds rūnakmeds, uzraksts virs baznīcas vai baznīcā. Daudz kur un daudzkārt sastopamies ar dažādām šī uzraksta interpretācijām. Bet visa pamatā caurstrāvo doma, teiciens un aizlūgums. Dievs, pasargi mūs no kuršiem! Tiekamies ar Ilgu Kreitusi, lai runātu par kuršu nežēlistību un iemeslu no tiem baidīties. Mūsu tikšanās nav nejauša. Arī viņi ir pārliecināti par šādu uzrakstu esamību kaut kur Skandināvijā. Mēs daudz runājam par vikingiem, kā par pasaules ceļotājiem, un mēs zinām varjagus kā Krievzemes dibinātājus, bet mēs esam ļoti maz savā vēsturē pievērsuši uzmanību tam, cik tāli ir aizbraukuši kurši. Un vai starp tiem vikingiem, kas atklāja Ameriku, varbūt es tagad izteikšu ķecerīgu faktu, nav bijuši arī kurši, un nebūtu Tobago, nebija pirmā kolonija, ko mēģināja iekarot mūsu priekšteči. Varbūt viņi devās tieši uz turien tāpēc, ka kādreiz jau kāds šo ceļu bija atradis. Tā kā kurši savās izdzīvošanas jautājumos un mantiskā stāvokļa uzlabošanas jautājumos nebūtu nav bijuši tie civilizētākie un nebūtu nav bijuši tie maigākie līdzekļi izvēlē. Kurši ir bijuši ļoti agresīvi salīdzinoši ar citiem iedzīvotājiem, ja jūs pabraucat gar Kurzemes jūrmalu un paklausties nostāstus, ko stāsta vietējie iedzīvotāji, tad jūs nevienreiz vien dzirdēsiet par viltus veidotām bākām, lai kuģi uzskriet uz akmeņiem, par to, kāpēc tam ir aplaupīti šie kuģi. Un ziniet, ja kaut kur rūnakmenī iecirta tekstu, ja Dievs sargi mūs no kuršiem, tas nozīmē, ka tas jau bija tāds apdraudējums, ka cilvēki to lūdza Dieva palīdzību, un Dieva palīdzību lūdza tikai kritiskās situācijās, tā kā var teikt, ka kurši turēja zināmā tādā, uzmanībā un saspringtībā tieši Baltijas jūras tuvākās zemes. Tas ir Dāņi, es domāju, arī Zviedrijas piekrasti, es domāju, ka Gotlanda nebija paglābta no viņiem, jo kā karotāju tautu un ceļotāju tautu arī viņas piemin citos vēstures avotos. Nolēmām šo mītu pārbaudīt. Braucam uz Ventspili, lai ar mūsu drauga Ulda jahtu Evija dotos uz Gotlandi. Nolēmām pa īstam iejusties kuršu slapjajā ādā, ejot pāri Baltijas jūrai. Mūsu lauciņš ir leģendu medīšana. Savukārt kapteinis Oskars un Uldis lieliski tiek galā ar jahtas vadīšanu cauri Baltijas jūras negantajiem viļņiem. Nesaprotami, kā Aigars varēja aizpeldēt līdz Visbijai. Lai to sasniegtu, mums nāktos kuģot apkārt visai salai. Māris deg nepacietībā izpētīt visas Gotlandes leģendas. Vējš un liktenis mūsu komandai ir vēlējis piestāt tuvākajā Faro salā. Uz Visbiju brauksim ar auto. Tūdaļ klāt ir arī robežsargi. Viņi vēl vairāk spodrina mūsos mītošo kuršu lepnumu, sakot, ka tik lielu kuģi šeit agrāk nesot redzējuši. Tiek piefiksēti mūsu pases dati. Kapteins aizpildi kārtības rulli un parakstās par to, ka nevedam nekādu kontrabandu. So guys, we have the tradition. Everybody who come to our board get some souvenir from Latvia. This is national. Try it. Take it. It's okay. It's very good. It's tasty. Take it. This is good. Klausies, tad esmu tu paņēmi? Nu, paņēmi. Apgāzām leģiem. Tasty. Thank you very much. Bye. Gotlanda ir Baltijas jūras lielākā sala – 125 km garumā un 50 platumā. Tās krastus galvenokārt klāja klinču, radzes un akmeņi. Gotlandas lielākā pilsēta ar 20 000 iedzīvotāju ir Visbija.
Dodamies uz šo salas centru, jo iespējams, ka tieši Visbijā ir baznīca, virs kuras ieejas rotājas mūsu meklētais uzraksts par kuršiem. Apskrējuši teju vai visas Visbijas baznīcas, saprotam, ka nebūs viegli šo uzrakstu atrast. Bez tam mūsu gaitas stipri apgrūtina dīvainās drēbēs tērti ļaužu pūļi. Izrādās esam ieradušies tieši uz viduslaiku festivālu. Šajās dienās ik uz soļa ir īpaši spēcīgi izjūtama senatnes elpa. Pasies, kad viņiem gradzes, pasies, tad viņi tā kā mūsu namējs, ne? Šitas tie ir. Nē, namējs ne, bet no šitādi te ir tie mums kuršiem gradzes. Šitie te? Praktiski ir, jā, ar divām tādām joslām, tad ir šitie ar četrām joslām, nu, visādi ir pat kuršiem pat platā. Kuršiem nav šitādi, nu, tāds bumbiņas. Viņi tad daudz vienkāršāk, gludāki. Māri, tu būsi riktīgs vikings. O, izskatās. Paskatīties, izskatās pēc vikinga, Māri. Riktīgs vikings, ne? Šitās, ne? O, uztais tā. Hurrā, hurrā, paskatīties. Hurrā. Zini, kā viņi teica? Harrā. Vēsture un senatne šeit ir lielā cieņā. Katru gadu augusta pirmajā nedēļā Visbijā noris viduslaiku festivāls. Izbaudīšu viduslaiku labumus, turpinam sirot pa Visbijas baznīcām, meklējot mītisko uzrakstu. Šeit tāda uzraksta nav, tas ir točni. Neatraduši meklēto Visbijā, izbraukājām krustu šķērsu visu Gotlandi. Māris ir savācis dažne dažādu informāciju un kartes, un mēs ļaujamies viņa vadītajai ekskursijai. Priekšā redzam tādu milzīgu kalnu, fantastiska vieta. Skandināvijā lielākais pilskalns. Tora pilsēta šeit ir bijusi, apvīta leģendām. Mēģināsim uzkāpt augšā, augšā liekas, ka izskatāt, to redzēt. Tas ir pirms kristiešu ienākšanas. Tūkstots ir Zviedrijā, 100 ir Gotlandē, bet šis ir pats lielākais un pārējie ir ļoti mazi. Un viens no lielākajiem Ziemeļa Eiropā vispār. Sots par kāpšanu šitajā tornī 56734 kronas. Tev es domāju, ka iecirkņu inspektoram ir brīvs tagad, jau darba laiks ir beidzies. Viens neredzies. Māris, zini, kas man liekas interesanti? Es esi šokācis. Fantastiski. Manā vārdu, ko izteikt. Kāds skaistums. Klausies, zini, kas man interesē? No. Paskaties, redzi tie koki. Viss pilskalns tie koki ir... aplausti, tā kā baigā vētri nesusies pāri. Nu, baigies paaugstams, vajag jūra tālumā. Nu, mēs kaut kur no turienes atbraucām. Tā ir tā ostsī. Jā, bet paskaties, ir vētri, ir sagāzis uz tos kokus, un viņi nemaz nav aiztikt. Austrumu jūra. Tā viņi mētās. Tad te ir viss pilns, te ir vesela pilsēta bijusi, viss koka mājiņām. Nu, par neapvērami. Šitādi pilskalni es neesmu redzējis savā mužā. Māri, stop. Tu ne tikai runā, kādreiz klausies arī, ko es runāju. Nākamajā rītā Māris pētot savāktos materiālus, atklāja, ka Gotlandē ir vairāk kā 90 dažādas baznīcas. Mūsu ekspedīcijas ir mērķis apskatīt visas baznīcas.
Rādās, ka ar pašu spēkiem izzināt šīs leģendas noslēpumu mums neizdosies. Apmeklējam Visbijas lielāko muzeju un tiekamies ar Gotlandes dārgumu noslēpumu glabātāju. Gotlanda ir slavena ar to, ka šeit ir visvairāk depozītu, jeb atrasto naudas podu uz noteiktu teritoriju. Muzejā ir ļoti daudz liecību, kas apstiprina kuršu biežo ciemošanos šajā salā. Jautāju par leģendāro uzrakstu. God save us from Kursi people. It's true or not? But not on Gotland. Muzeja galvenā speciāliste mums apgalvo, ka nav un nevar būt šāda uzraksta nevienā Gotlandes baznīcā, jo izsenis gotlandiešiem ir bijušas ļoti labas attiecības ar kuršiem. And the contacts with this area continued all through the history to be very, very good, peaceful. And when Gotland had problems later on, they got help from this side, not from this side. Visbijas muzejā tomēr ir kāds akmens, uz kura rūnu rakstos atrodamas liecības par Kurzemi. Rūnas ir sens skandināvu rakstības veids. Iecērtot rūnas akmenī, tika nodota informācija nākamajām paaudzēm. Rūnakmeņi atrodami daudzās Skandināvijas vietās. Parasti tie veidoti, lai godinātu kādu vikingu karavadoni vai arī kā citādi ievērojumu cilvēku. Gotlandes muzejā apskatāmais Jonhemas rūnakmenis vēsta, ka šis akmenis celts Likosam, kas mira pie Ventas. Bet tajā nekas nav minēts ne par bailēm, ne lūkšanām, ne kuršiem. Tās arī ir visas atskaņas par mūsu senčiem no Kurzemes. Interesanti, kā šis lūgums dievam izskatītos rūnu rakstā. Sapratuši, ka Gotlandē šāda uzraksta nav, nolemjam to meklēt Dānijas pusē. Bet lielais vējš mums nav nekāds ceļa vējš. Saprotam, ka līdz Bornholmai šajās dienās netiksim. Šajā laikā Baltijas jūrā plosās stipra vētra. Par tās upuriem ir kļuvuši jau divi kuģi. Vairāki cilvēki gājuši bojā. Laime tik vien, ka varam pacelt buras un beidzot doties mājup. Ko atgriežamies mājās? Uzrakstu neatradām, bet uzzinājām, ka to jāmeklē Dānijā. Jo kurši ar gotlandiešiem bija ļoti draudzīgi. Tā ka šis uzraksts var būt vai nu Dānijā, vai nu Zviedrijā, bet ne Gotlandē. Mūsu piedzīvojums turpināsies salā, uz kuras zemes vēl jūtama kuršu asiņu dvaša. Sekojot pa pēdām mītam par uzrakstu kādā no Skandināvijas baznīcām vai rūnakmeņiem, Dievs sargi mūs no kuršiem, pabijām Gotlandē. Uzzinājuši, ka Gotlanda ir bijusi kursai ļoti draudzīga valsts, guvām jaunu virzienu mūsu meklējumiem. Tomēr tik daudzkārt pieminētais uzraksts nedod man mieru. Un kamēr es nezaudēju cerību šo uzrakstu atrast ceļos spārnos, Māris ir daudz piezemētāks savās darbībās. Viņam patīk taustāmākas lietas. Lidoju uz Dānijas galvaspilsētu Kopenhāgenu. Mans ceļamērķis ir Bornholma. Lai arī esmu šeit tikai caurbraucot, nejauši nonāku kādā zīmīgā vietā. Un šeit ir Kuršu iela, Kurlandsgade, kuras galā ir baznīca. Iespējams, tieši tur atrodas uzraksts, kuru mēs meklējam. Kristus Golgāts ceļš, eņģeļi, no kuršiem neviņas. Tik vien ir no kuršiem, kā ielas nosaukums. Visdrīzāk šis uzraksts ir jāmeklē uz kādas no salām, jo pēc geogrāfiskā novietojuma kuršiem daudz ērtāk savos sirojumos bija doties tieši uz tuvāk esošajām salām. Sežos vilcienā, lai no Kopenhāgenes tiktu līdz Bornholmas prāmim. Zinot, ka šādos meklējumos vislabāk noder speciālistu padoms, jau iepriekš esmu sazinājies ar Bornholmas salas lielāko pētnieku un vēsturnieku. Finnu Ole Nilsenu. Būdams informēts par manas ciemošanās mērķi, viņš tomēr uzreiz neatklāja kuršu rūnakmens noslēpumu. Man vispirms esot jādodas ekskursijā, un Finna Ole Nilsena asistente Marija izrādīs man dažas interesantas vietas. No augšas šī sala izskatās diezgan neinteresanta.
vieni lauki. Taču tad, kad mēs atrodamies šeit, uzzinām tik daudz ko interesantu par tās vēsturi. Lūk, šeit ir viens no 100 kurgāniem, kuri jau no akmens laikmeta tika būvēti Bornholmā. Zem katra šāda kurgāna apbedīts viens nelaiķis, kas guldīts guļbaļķu kamerā. Kapā parasti likts bagātīgs apbedīšanas inventārs. Tas arī ir galvenais kurgānu izušanas cēlonis. Vēl 100 gadus atpakaļ bija aprakstīti 1000 šādi kurgāni šajā salā. Tagad ir palikuši nedaudz vairāk, kā jau teicu, nedaudz vairāk par 100. Mūs, protams, interesē vietas, kuras varētu būt saistītas ar kuršiem. Tas, ko jūs šeit redzat, ir Bornholmas salas simbols – apaļās baznīcas. Tādas Bornholmā ir 4. Šī baznīca kalpoja ne tikai kā dievnams, bet arī, lai aizsargātu Bornholmas iedzīvotājs no dažādu jūras laupītāju uzbrutējiem. Taiskaitā kuršiem. Kurši ir palīdzējuši ar savu darbību saliniekiem uzcelt šādas te baznīcas. Mīļie draugi, ārkārtīgi interesanta telpa. Tādā baznīcā nekad agrāk neesmu bijis. Faktiski baznīcas cietoksnis. Šajā senajā celtnē ir vairāki uzrakstu uz sienām, bet neviens no tiem par kuršiem. Lūk, šis uzraksts vēsta par 1663. Gadu, bet mēs meklējam senākas liecības. Finola vēlas mūs iepazīstināt ar savu lepnumu, gandrīz 5000 gadu senu svētvietu – Saules templi, kuru šobrīd atjauno dāņu arheologi. Mīļie draugi, šeit ir ļoti interesanti, ārkārtīgi interesanti. Uz šīs kartas ir attēlota Kurzeme. Bet Kurzemes teritorija, kā jūs redzat, ir iezīmēta ne tikai Kurzeme, bet arī Latgaļu teritorija, Igauņu teritorija. Un šeit ir skaidri izlasāms, lai arī dāņu valodā saprotams, Kurland der Gard. Ja, tātad viesi no Kurzemes. Faktiski visas laupītājs, viss iebrucējs, viss pirāts no austrumiem dēmēja par kuršiem. Šeit mūs atcerās. Apmēram 1500 gadu pirms Kristus ir celti šie vaļļi. Bornholmā ir daudz vietas, kur ir šādi te vaļļi, un tas ir aizsardzības sistēmas sastāvdaļa. Tad, kad uzbruka kurši, tad viņi šeit aizsargājās. Bet tā problēma, ka privātie iznīcina arheoloģijas pieminekļus, izrādās nav tikai pie mums Latvijā. Arī šeit ir ļoti nobažījušies par to, ka privātās rokās ļoti daudz vērtīgu vēsturisku pieminekļu izzūd vai tiek sabojāti. Lai aktualizētu šo jautājumu, Finola izmanto Latvijas zvaigznes ierašanos. Mūs intervēja Dānijas televīzija. Intervija norit ar kuršiem saistītā vietā – fermā ar nosaukumu Kurland Garden. Draugi, atrodamies fermā, kur sauc par Kurland Garden, kas nozīmē kuršu valdis. Kuršu valdis ir cēlies no vaļļa nosaukuma. Šeit agrāk atradās ļoti liels valdis un visa apkārtne esot nosēta ar daudziem jau daudziem kritušajiem. Krituši kurši un krituši bornholmieši, kas savā starpā cīnījušies. Un šis valdis ir viens no lielās salas aizsardzības sistēmas sastāvdaļām. Joprojām šī sala atceras kuršus. Šeit atradās valdis, ļoti garš valdis. Šī ir kaujas vieta, kaujas laukas. Būtībā ir ziņas par to, ka šeit atrodas ļoti daudzi kritušie skeleti, kaula atliekas šeit ir atrastas. Un tieši tur atrodas baznīca. Baznīca, kura varētu būt aptuveni 12. Gadsimtā celta. Šajā baznīcā ir kāds rūdakmens. Varbūt tas ir tieši tas, kuru mēs meklējam. Šķiet, ka tu līdz šī uzrakstu noslēpums tiks atklāts. Yes, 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 yes. More things that yes. is important to build them in. It's so, but we don't know anything about Kolena in this area. No, not at all. Tas, ko mēs redzam, ka šeit atrodas seši rūdakmeņi, uz kuriem ir rakstīts Dievs sargi aizgāja dvēseli. Finola ir jāsteidzas prom, un viņš mums atklāja, ka nezinot tādu uzrakstu Skandināvijā. Taču viņš pieļauj, ka tas varētu būt radies no eposa un izstāstums par kauju pie Imskirkas baznīcas starp kuršiem un dāņiem. Nolemjam vēl aizbraukt turp un pārliecināties, ja nu atrodam meklēto. Mīļie draugi, manais muguras ir kursas krasts, bet šo līci padarīja slavenu viens no daudzajiem kuršu uzbrukumiem.
Šī vieta tā arī saucas listed, kas dāņu valodā nozīmē viltība. Kurši esot viltīgi iebrukuši šeit, nosmildājuši visu apmeti un devušies tālāk iekšienē. Dāņi sagaidīja kuršus pie Ipskirkas baznīcas. Šī ir ļoti slavena vieta, slavena ar to, ka 13. Gadsimtā šeit notika ļoti sīva un plaša kauja starp kuršiem un Borholmas iedzīvotājiem. Pēdējā cerība, ka varbūt šajā baznīcā ir tāds uzraksts. Viņai draugi savu ceļojumu, mēs beidzam šeit, Ipskirkas baznīcā. Arī šeit neviens uzraksts nav tāds, kādu mēs meklējām. Mūsu versija par šo leģendu ir sekojoša. Tā radusies un atnākusi līdz mums no dāņu sāgām. Vēl 12. Gadsimtā šajās sāgās bija minēts, ka dāņi savās baznīcās lūguši Dievs sargi mūs no kuršiem, bet uzraksti tāda nevienā dāņu baznīcā vai kādā citā Skandināvijas baznīcā. Diemžēl mēs neatradām. Šis mīts radies no islandiešu vēsturnieka Snorris Sturlusona 1225. Gadā sarakstītā sāgu apkopojuma Heimskringla, kurā minēts, ka dāņiem kā vasaru tā ziemu bijis jāsargā savi krasti no kuršu uzbrukumiem, un savās lūkšanās tie saukuši – Dievs sargi mūs no kuršiem! Redzētā un dzirdētā iespainā mani atzima kuršu pirātu garsu.